Bet man vēlas, vai vēlas tādā ātrumā, kad nebija vairs variants. Pārgāju. Tā to turās. Ir fitnāts. Lai paliek, nākamdēļ savāksim. Es baigu ātmā gāju, kur es esmu. Lai mētens aizgāja, kaujā. Nekādu nebrauc kūdrā. Jautri skatās. Vēl 2 km tikai. Tik ručkā. Te es jau zināju, ka būtu dirtā. Tad ātrumā gāju. Kur te? Kā, es tev vienkārši gāju pirms tam baigi kodās. Zin kā, lai neapstājās. Tad bija piekšā bedrē. Momentā liegrim? Nākam bija pār ragiem.
nosāpēt. Vari pielaist, lai klāt viņu. Lai klāt. Tā, nekas tur notiksies.